Pāgrabs. Sveicināti raidījumā Pāgrabs. Ir mēneša novembra, pirmā pirmdiena, un ir man prieks sveicināt jūs jaunā raidījumā. Šodien ieskatīsimies žilbinošā un avangardiskā jaunā tērpu kolekcijā, ko veidojušas divas mākslinieces, modes māksliniece Laima Jurča un gleznotāja, kura glezno ar uzlīmēm, Marta Veinberga. Šie stilīgie tērpi jau tika izrādīti Viļņā, mēs paskatīsimies, kā tie izskatās un sazināsimies arī ar abām māksliniecēm. Studijā būs arī valmierietis Gustavs Māziņš ar digitālo viktorīnu. Aicināsim kopā ar raidījumu viesiem arī jūs to spēlēt. Un tā būs atrodama linkā e.uz/pagraba spēle. Jāievada spēles kods, un es jau pateikšu, kāds tas būs. 1-8-1-5-5-7. Jāieraksta vārds vai segvārds un jāizaicina savas zināšanas. Raidījums Pagrabs ir skatāms Latvijas Radio 3 Klasika Facebook lapā, mājas lapā, arī klausāms frekvencē Klasikas un Pagrabs ir arī Instagramā LR3_Pagrabs. Mans vārds ir Signa Lagzdiņa un ar prieku ziņoju, ka šī raidījuma īpašie muzikālie viesi ir dziedātāja Kristīna Liede un pianists Edgars Cīrulis, jeb Dream Teller. Un es ar prieku ziņoju arī, ka mēs varam sākt ar mūziku. You're wondering what it meant when he taught you how to fly for the first time. Your inner voice whispering, it's not the last time, and you'll meet again soon. Perhaps on the odd spirit moon. And you feel the ground less and less. Each time when waking up, you feel the ground less and less, and you'll be found embracing the letting go. Around upside down,
says the dream you saw was upside down. Inside out, he says, you feel the dream's reflections around. Latvijas radio multimediju studijā Kristīna Liene, Liede un Edgars Cīrulis. Liels prieks, ka neskatoties uz visiem 2. Oktobra notikumiem, man pat ceļam uz radio, piemēram, nokrita velosipēda ķēde. Edgars Cīrulis pa ceļam uz Latvijas radio iekāpa suņa. Sūdā? Kakiņā, bet mēs esam šeit, un man šķiet, ka tad, kad jūs sākat spēlēt, man šķiet tāds miers un labsirdība iestājās. Tiešām, paldies jums par to, mēs vēl jūs dzirdēsim muzicējiem, bet Edgars un Kristīna, vai jūs varat sniegt viens otra vizītkartes, iepazīstināt? Kas tavuprāt, Kristīna, būtu jāzina par Edgaru? Sveiki! Sveiki! Par Edgaru ir noteikti ļoti daudz, kas būtu jāzina, bet pirmkārt, man liekas, vissvarīgākais jau ir tas, kāds cilvēks viņš ir. Viņš aizrauj sev līdzi, principā tā arī sākās mūsu sadarbība. Tā, ka mēs satikāmies un vienkārši spēlējot kopā, man liekas, tā aizraušanās veidojās no pirmās notes un tā mēs vēl joprojām spēlējam kopā. Mm. Tas bija pirms kādiem 5 gadiem laikam. Tā bija, jā. Bet jā, Edgars ir ļoti aizrautīgs cilvēks, gan muzikā, gan arī dzīvē noteikti. Ar Edgaru klasikā mēs esam gana daudz tikušies, tāpēc netincināšu tev vairāk. Bet Edgaram gan būs mazliet rūpīgāks uzdevums iepazīstināt mūs ar Kristīni. Jā, Kristīna ir fantastiska vokālista. Komponisti, aranžētāji un mūziķi.
kuru es iepazinu, jā, ap 5 gadu apakaļ pēc Rīga Jazz Stage konkursa, kur es dzirdēju viņu izpildam savu skaņdarbu un es absolūti iemīlējos viņas balsī, un es domāju, ka man noteikti ir jāsadarbojas ar viņu gan duo formātā, gan trio. Mēs vispār aizsākām tā kā savu sadarbību kopā ar Jānu Rubiku, brīnišķīgu komponistu un kontrabasistu, un mums bija tāds projekts Search for Light, un tad Dream Teller, principā, ir vienkārši tās loģisks turpinājums tam projektam, un jā, tas ir, pagaidām, tas ir duets. Bet jā, so, Kristīne ir, viņiem mācīsies domkora skolā pie fantastiskas pedagoģis Ingas Bērziņas un citiem fantastiskiem pedagogiem, un viņi turpināja tā kā augstāko izglītību ieguva Sibelius akadēmijā, kur viņa mācījās arī jazz vokālu, un tad viņa pārvācās uz Amsterdamu un arī tur mācījās, turpināja jazz tā kā performance izglītību, un viņa mācīsies pie vairākiem ļoti brīnišķīgiem vokālistiem un mūziķiem, un jā, viņa ir ļoti daudzpusīgs mūziķis, viņa raksta mūziku gan, tā teikt, šajā dziesminieku formātā, gan arī ļoti brīvi jūtās džeza kontekstā, un arī, principā, ja kas, viņa ir dziedājis Stīvu Raihu. Tā kā, tā bija. Jā, principā, ja kas, ko viņa uzrakst paplātas, to viņa tiks galā. Kristīne, ko tu papildinātu? Pati tas, par sevi. Tas bija tīri... Tīri labs apraksts par mani. Nu, mēs dzirdējām, tavs izglītības ceļojums ir gana arī tāds skaists, ceļojot tev uz Somiju, tev uz Amsterdamu. Jā. Kas ir, varbūt, tas, ko tu ieguvi gan tur, gan tur? Jā, tas ir noteikti ļoti daudz. Bet, man liekas, galvenais jau ir tā daudzpusīgā pieredze, jo katrā vietā ir pilnīgi citādāk. Domkora skolā, protams, tie bija pamati, un tas bija tā kā, tā bija iedvesma vispār turpināt tas... turpināt tās mācības un arī to džezu tradīciju. Somijā tas savukārt bija, teiksim, tāds vairāk profesionālisms varbūt tajā tradīcijā, ko es ieguvu. Un tad tālāk Amsterdamā tas ir atkal vairāk tāds savas balss atrašana varbūt. Un protams, visam blakus vienmēr ir brīnišķīgi mūziķi, ko es satiku, un ļoti labi draugi, kurus es ieguvu visur. Jā, bet tu galvenokārt... Forši ir arī tas, ka es esmu tagad mājās. Es ļoti priecīgi par to. Un piedāvā arī citiem mācīties pie tevis. Jā, tā ir. Jūs savu apvienību esat nolēmuši dēvēt par dream teller, jeb sapņu teicējiem. Pastāstiet, lūdzu, no kurienes sapņi, kas pa sapņiem un kāpēc tā? Es, jā, ok. Kādu laiku apakaļ es ļoti, kad es mācījos Dānijā un Kristīne mācījās Amsterdamā, es biju ļoti apņēmīgi izdomājis, ka es gribu uzaicināt Kristīnu uz Dāniju. Tas bija pat Sibeliusā. Jā, tu biji jau Sibeliusā, jā. Jūs gribēju nospēlēt mazu tūru tur, kas varbūt nerealizējās tajā mieklī, jo mums beigās skritu pārāk daudz darbu katram individuāli, bet es meklēju to, kā to... Jo iepriekš tas bija vienkārši duo, tā kā Edgars un Kristīne, un tad nu, tas nav baigi pārliecinošs tā kā promo. Edgars un Kristīne, gan latvieši, gan laba saprast. Ok, Latvijā tas iet labi cauri, bet Dānijā netik ļoti. Un tad es vienkārši interesi pēc, bet tā kā nejauši atklāju to, ka Kristīne savā mūzikā daudz runā pa sapņiem. Un varbūt pa tām lietām, kas ir tā kā... jau robežojas tā kā uz sapni starp realitāti un tā. Un es biju tikko uzrakstījis aismu, kas ir tieši par to arī pašu tēmatu. Arī tāds sapņēns. Es domāju, ok, tad sapņu teicēji, mēs esam abi divi nosacīti. Mums vienkārši ļoti patīk tas scenārijs, tā teikt, un tā video. Un tad, jā, tas likās loģisks tāds nosaukums. Jā. Man liekas, mēs abi arī daudz aizdomājamies vienkārši par sapņu nozīmi patiesībā. Mm. Jūs tulkojat savus sapņus? Nu, nekloši tā, bet man liekas... Mēs runājam par tiem vienkārši. Mēs runājam, jā. Bet, varbūt, es personīgi nestos uz nekādiem simbolismiem. Mm. Es vienkārši tā kā... Man ir interesanti, kas ir tas, ko man zemapziņa sūta panā virzienā. Un tāds, ok, tad tas ir tas, kas man tā kā apstrādājas pašlaik. Un nomodā jau arī var sapņot, un tas ir skaisti. Jā, absolūti. Bet jūs tikko nospēlējāt vienu dziesmu, jūs esat patiesībā publiski izdevušas trīs dziesmas, ja es pareizi saku, ļoti skaistas dziesmas, tās var atrast, bet man šķiet, ka šī, ko jūs atskaņojāt, tikko tā nebija no tām trim.
Nē, tā nebija. Patiesībā visas dziesmas, ko mēs šodien atskaņojam, ir jaunas dziesmas. Labi, varbūt viena ir tāda vecāka, bet tā arī nav izdota. Un šī pirmā bija ar nosaukumu Dream Teller. Tā kā tā ir tā kā... Titula dziesma. Jā, titula dziesma. Vai mazliet var ievest tajā sajūta noskaņā, kas ir tekstā, jo teksts jau arī tāds ļoti skaists un kaut kāda nozīme jau tur tam tomēr ir. Jā, pilnīgi noteikti. Un, jā, patiesībā šis teksts šajā dziesmā tieši ir par sapni, kas man bija, ka man bija 6 gadi, ja nemaldos. Jā, un tajā sapnī man kāds vīriņš mācīja lidot. Un tā kā kopš tā laika, kad tajā sapnī es iemācījos lidot, kopš tā laika es māku lidot sapņos. Un tas man vienmēr ir licies tik forši, ka es domāju, to arī iesaistīt dziesmā. Nu jā, un principā sapņu teicējs tāds ir dziesmas nosaukums, un šajā dziesmā arī ir kaut kādas lietas, kuras saka tas sapņu teicējs, un ir kaut kādas lietas, kuras saka tā meitene. Un jā. Un lidot, tu māki sapnī arī tik daudz, ka nav tas negaidītais kritiens, kas bieži vien ir tāds. Kritiens tā kā nav, bet dažreiz ir nedaudz grūtāk lidot, jā. Patiesībā pēdējā laikā varbūt neesmu tik daudz lidojis, bet dažreiz tā lidošana ir bez maz vai kā peldēšana augšup. Lai arī cik jocīgi tas neliktos, bet dažreiz ir tā, bet dažreiz ir visādas pat tā kā pakaļdzīšanās pa debesīm, arī tādas lietas ir bijušas kosmosā, tā kā visādas, nu, interesants sapni. Tā kā mūsdienās aizvien vairāk ir grūtāk katram pašam pat noraksturot, kādā tad mūzikas žandrā mēs ejam, kur mēs, ko mēs gribam pasniegt, varbūt pat arī nevajag, bet ja jau mēs runājam par sapņiem, asociācijām varbūt arī kādas rodas sapņos, es jums gribētu lūgt jūsu personisku raksturojumu un asociāciju dažiem mūzikas stiliem, žandriem. Vai esat gatavi? Mhm. Pops. Jādomā ātri. Asociācija. Jā, personisks raksturojums. Ja tu tā kā izpaudies arī mazliet popmūzikā, kur šeit arī, man liekas, dažas krāsas no popmūzikas var būt ieraudzīt, tad kas ir tas, ko tu ieliec tajā? Kas ir tavs raksturojums, ko tu būtu gatavs šim žandram dot? Vai asociācija? Košļējumā gumī. Labi, Kristīna. Es laikam man ienāca prātā kāda vasaras pastaiga vai kaut kas tāds. Jā. Nekļūs vieglāk. Džess. Konfūcijs. Vētra. Labi. Funks. Gurni. Nice. Funks. Patvaļa. Blūs. Vesela. Bezbailība. Svings. Izklaide. Labi pavadīts laiks. Klasika. Apcere. Zemapziņa. Skaisti, paldies. Viss nemocīšu. Jums labi izdevās. Kāda ir jūsu iecienītākā dabas parādība? Šis ir labs jautājums, Kristīnei. Tas ir, jā, labs jautājums. Nu, patiesībā jau vētra varētu būt viena no mīļākajiem, tāpēc, ka vētra, manuprāt, ietver sevī daudz ko. Viņa ietver to gatavošanās procesu, viņa ietver to pašu kulmināciju, viņa ietver arī to mieru, kas nāk pēc tam. Jā. Vai jūs labprāt ielikt arī, ieliekat mūzikā arī kaut ko no dabas? Man šķiet, ka jā. Daudz. Ļoti daudz. Varbūt ne ilustratīvi, bet jā. Noskaņā. Noskaņā un simbolās, jā. Un tagad man jums ir jautājums, vai jūs esat kādreiz iegādājušies kaut ko no veikalā iegūstamajām uzlīmēm, kas ir jākrāju un kuras Marta arī krāja, Marta Veinberga, ar kuru mēs sazināsimies pavisam drīz. Vai jūs esat kādreiz sakrājuši uzlīmju komplektiņu un iegādājušies dvieli, rotaļlietu vai, nezinu, nazi? Es personīgi neesmu. Man onkuls gan vienreiz sakrāja un atdeva man šīs uzlīmes un... Es tā būju mugursomu laikam, bet es pati neesmu, ne. Jā. Man liekas, ka kādu laiku Latvijā visiem bija viena tāpat mugursoma.
Un es arī biju tas īpašnieks. Un laimīgā kārtā, man liekas, tā bija mana mamma, kas savāsās uzlīmes, jā. Bet, jā. Tagad jūs varat droši mammām teikt un onkuļiem un arī sev, ka visas uzlīmes Martai Veinbergai, jo top māksla un top arī jauni tērpi. Bet par to mēs pavisam drīz uzzināsim, bet tagad es lūkšu jūs atkal doties uz pagraba skatuves un atkal mūs iepriecināt un mums pastāstīt muzikālu stāstu. Edgars noteikti grib pieteikt, kas tā būs pa kompozīciju. Jā, nākamā kompozīcija būs Message of Peace. Un tas ir darbs, ko esmu rakstījis principā priekš pirmā formāta mūsu muzikālajā apvienībai, priekš Search for Light, un to es rakstīju. Jā, tas ir 16. vai 17. gads, kas tu uzrakstīji, un tā joprojām man viena mīļākajām dziesmām, ko esmu izpildījis reti, kad vienreiz es arī, mēs ar Artu spēlējām viņu dzīvajā, ar Stīgu kvartetu. Un jā, arī šeit Latvijas Radio pirmajā studijā. Nu jā, tas bija šeit, jā. Tā kā šodien būs duo versija. Edgars Cīrulis, Kristīne Liede un droši var meklēt arī tīmeklī Dream Teller un šis duets tur parādīsies, bet tagad tiešraidē no multimediju studijas. Peace.
Paldies Edgaram Cīrulim un Kristīnai Liedai par šo miera vēstījumu. Tūlīt raidījumā ieskatīsimies arī jaunā tērpa kolekcijā kolektīvu Blanket, to veidojušas modas māksliniece Laima Jurča un gleznotāja Marta Veinberga. Mums tūlīt būs neliels fragments no īsfilmas par Martu Veinbergu, kas skatām arī viņas personāla izstādē Hamburgā. Vēlāk būs pieejama arī viņas mājaslapā un skatāma, un to apvienosim arī ar nelielu ieskatu no pašas modas skates, kur kolektīvu Blanket no nonāca pirmo reizi publikas priekšā. Un pēc tā arī šajā vietā, kur es stāvu, būs Gustavs Māziņš, sarunāsies ar abām māksliniecēm un aicinās jūs spēlēt Viktorīnu. Bet tagad Marta Veinberga un par to, ko stāsta viņas darbi, kas tagad ir nonākuši arī uz Laimas Jurčas audumiem. Un jā, starp citu, Edgaru Cīruli un Kristīnu Liedi mēs vēl raidījumā dzirdēsim. Lūdzu video. Man šķiet, ka visi mani darbi kaut kādā ziņā ir ar tādu sociālu psiholoģisku vēstījumu. Es domāju, viņi kaut kādā ziņā noteikti ir arī introspektīvi. Viņos ir ļoti spēcīga ilgu tēma. Kaut kas, kas, protams, iet kopā arī ir tam, tādā vienkāršotā veidā ar uzlīmēm, vai ne? Ka tās uzlīmes iemieso kaut ko, ko mēs tā kā vēlamies, bet tā kā mēs to dabojam, tāpat nav pietiekami. Un tas abos tajos darbos noteikti parādās, ka nu, kaut kādas iekšējas alkas un tiekšanās pēc kaut kā, kas no vienas puses te pat ir, bet no otras puses nekad nav sasniedzams. Un man ir ļoti daudz ilgu. Nu, tev atskubā. Laima Jurča ir modas māksliniece, ar ko mēs tagad kopā strādājam pie tērpu kolekcijas, kolektīvu Blanket. Tagad ir palicis maz laika, un tāpēc Laima ir iesaistīta arī aksesuāru izgatavošanā. Nu, redz, un tas slīmēšanas process ir tāds, ka viņš ir tā kā pa vienam. Tieši šitā patās top arī lielie darbi, vienkārši šitien te ir apaļš priekšmets, un tad ir nu, bišķiņ grūtāk tā, ka viņš ir jārotē, bet nu, tā redz, pa vienam ņem uz līmes un līmē blakām un tā dienām un stundām. Laima Jurča ir Marta Veinberga. Esiet sveicināti visi Latvijas Radio 3 klausītāji un skatītāji, ēterā pagraba spēle un es, Gustavs Māziņš. Lai spēlētu pagraba spēli, jūs savās internetu pārlūku programmās ierakstiet e.uz/pagraba spēle un ievadiet kodu 181
5-5-7. Spēlēt var ar segvārdu, obligāti nav jānorāda savs īstais vārds, un kā jau katru pagraba spēli ar jums spēlēs kopā ne tikai spēlētāji, otrpus ekrāniem un radioviļņiem, bet arī Zoomā man pieslēgusies ir gleznotāja Marta Veinberga un modes māksliniece Laima Jurča. Labvakar, Laima! Labvakar! Un labvakar, Marta! Labvakar! Laima un Marta ir radījušas tērpu kolekciju kolektīvu Blanket, kas bijusi apskatāma gan Viļņā, gan Hamburgā. Kamēr spēles dalībnieki pieslēdzas, es uzdošu jautājumu Martai un Laimai, bet līdz tam es vēlreiz atgādināšu spēles kodu, un tas ir 181557. Dodieties savās internetu pārlūku programmās un ierakstiet e-punkts uz Slīpsvītra pagraba spēle un ievadiet kodu 181557. Un tagad jautājums Martai un Laimai. Tātad jūs esat izveidojušas tērpu kolekciju, jūs šo tērpu kolekciju esat radījušas kopā, un kā jūs vispār nonācāt līdz domai par sadarbību, kura kuru uzrunāja, kā jūs satikāties, kā tas notika? Mēs ļoti veiksmīgi tikāmies mūsu šī brīža studijā, darbnīcā, kas atrodas Kornvalda bulvārī 4. Mēs aptuveni vienā laikā sākām īrēt telpu šajā burvīgajā vietā, pie Kornvalda parka. Un tad tā arī Marta vienu dienu atnāca pamanīt ciemos un teica, ka ir jāsāk kopā strādāt, jo gan es iepriekš biju viņu pamanījusi, gan arī viņa acīm redzot mani. Tad mēs satikāmies tajā līdzīgajā domā, līdzīgajās tēmās. Un, sapratāmies, ka ir jāveido arī kopā. Jā. Jā. Un, Marta, varbūt šis jums ir, es saprotu, pirmā sadarbība, bet vai ir plānotas arī turpmāk kādi sadarbības projekti? Man liekas, un man šeit, ka Laimai tāpat liekas, ka sadarbības projekts bija ļoti veiksmīgs, un kad viņš īstenībā mums nav beidzies. Noteikti nav. Jā, jo tiešām man liekas, ka šis ir tas laimīgais gadījums, ka mēs saprotam, ka tikai idejiskā līmenī, bet visādā citādā arī organizatoriskā sadzīviskā izpratnē, kas nemaz negadās tik bieži. Un, man liekas, tā ir liela laime, jo tev gadās satikt tādu otru, ar kuru tik viegli var strādāt kopā. Jā, jo tas ir tas brīdis, kad liekas, ka mēs darām pirmkārt to, kas mums abām patīk. Katrai pienesam savu pienesumu no savas nozares, un tas viss ir tik organiski, ka mēs pat, manuprāt, nepamanījām, kā mēs nonācām līdz tam gala rezultātam. Tas process, viņš bija tāds jaudīgs, tur bija ieguldījis daudz darba, bet viņa tad laikā tas kompensē visu ar tām patīkamo sadarbības sajūtu, jo, manuprāt, tā kā man šī kolekcija bija pirmā pēc akadēmijas absolvēšanas, kad iepriekš visi darbi tika radīti, varbūt tādā pasniedze, uzraudzībā un tamlīdzīgi, tad šeit bija tas, kad tas uzlika tādu lielāku pienākumu sajūtu to darbu izdarīt maksimāli labi, kad es neesmu viena pati, kas šo kolekciju veido, bet kad man ir arī Mārta blakus, un es esmu atbildīga arī par viņas ieguldījumu. Es tā kā tā pozitīvi motivēju šo novest līdz galam veiksmīgi. Man arī šķiet, ka ir svarīgs tas aspekts, ka mums nebija daudz jādiskutē par kaut kādiem lēmumiem, ja mēs diezgan daudz saprotamies tādā intuitīvā un idejiskā līmenī, kas ļoti atvieglo darbu procesu. Un tad nav otram jāpaskaidro, ko tu esi domājis īsti. Tieši tā. Tāpēc bija tas, ka es Martam atsūtīju savus glaznes, tas sākās ar to, ka Martam atsūtīju savu glaznu foto, lai es varu sākt veidot tās skices, domāt par koncepciju, pēc tam mēs arī kopā pārunājām par koncepcijas lietām, protams. Un tad jau man uzreiz pirmais bija pārsteigums, tad, kad es jau Martai nesu pirmās skices, un viņai jau viss patīk, un tas likās, vāv, arī tā mēdz būt, jo ar sadarbībām ir gājis visādi, nevienmēr tu spēji tik organiski tā kā just viens otru, un bet šajā reizē man pilnīgi sākumā neticējās, kad var būt arī šādi. Jā. Jā, paldies. Man arī ir patiesi prieks, ka jums ir izdevies radīt tik brīnišķīgu sadarbību, un es domāju, ka radot mākslu, tas ir patiesi svarīgi.
Un es domāju, ka mēs tūdaļ arī sāksim spēlēt. Es tikai vēl pēdējo reizi atgādināšu e-punkts uz Slīpsvītra pagraba spēle. Un kods ir 1-8-1-5-5-7. Laima un Marta, sakiet, vai jūs esat pieslēgušās spēlei? Jā, es esmu. Lieliski, tad katrā ziņā mēs arī sāksim un sāksim ar pirmo jautājumu. 1952. gada 2. novembrī dzimis latviešu aktieris Enrico Avots. Nosauciet Enrico Avota atveidoto tēlu Latvijas televīzijas bērnu raidījumā Kaste Este, Lupe, Konstantīns, Pukš vai Varis. Nosauciet Enrico Avota atveidoto tēlu Latvijas televīzijas bērnu raidījumā Kaste Este. A. Lupe, B. Konstantīns, C. Pukš vai D. Varis. Laiks ir beidzies. Es ceru un ticu, ka šis jautājums nevienam problēmas nesagādāja. Un pareizi atbildi, tas ir D, Varis. Skatos arī rezultātos. Jā, patiesībā tikai 5 nepareizas atbildes. Meitenes, kā jums veicās? Labi veicās. Slikti veicās. Neskatāmies bērnu raidījumus, ja? Jā. Vēl ne, vai vairs ne? Kaste Este diemžēl vairs nav pieejams Latvijas televīzijas ēterā, bet es domāju, ka var noskatīties ētera ierakstus. Un dosimies pie otrā jautājuma. Šodien aizsākās jau 14. Latvijas kultūras akadēmijas konferenču sērija. Kā sauc Latvijas kultūras akadēmijas konferenču sēriju? Kultūras krustceles, kultūras krustojums, kultūras krustpunkti vai kultūras krustības? Atkārtošu jautājumu, kā sauc Latvijas kultūras akadēmijas konferenču sēriju? Kultūras krustceles, kultūras krustojums, kultūras krustpunkti vai kultūras krustības? Šis jautājums laikam nav izrādījies tik vienkārši kā bija. Skatos, ka dalībnieki neatbildēja tik ātri kā uz iepriekšējo jautājumu, bet redzu rezultātos, ka daži cilvēki noteikti ir atbildējuši pareizi un tūdaļ redzējuši arī, jā, patiesībā tikai 4 nepareizas atbildes. Tas ir sagādājis patiesībā mazāk problēmu nekā jautājums par Kaste Este. Došos pie nākamā jautājuma, tas ir skan šādi. Marta Veinberga savus vizuālos darbus gatavo no ikdienā salīdzinoši viegli pieejama, tomēr vizuālajā mākslā netik bieži izmantota materiāla. Ko māksliniece Marta Veinberga izmanto, lai radītu savus darbus? Pudeļu korķus, lielveikalu akciju uzlīmes, košļājamās gumijas iepakojumus vai cenu zīmes? Ko māksliniece Marta Veinberga izmanto, lai radītu savus darbus? Pudeļu korķus, lielveikalu akciju uzlīmes, košļājamās gumijas iepakojumus vai cenu zīmes? Atbildu šo jautājumu visdrīzāk jau redzējāt, ja skatījāties sižetiņu par Martu. Tā kā mums ir tā brīnišķīgā iespēja, ka mums Zoomā ir pieslēgusies pati māksliniece Marta Veinberga, tad es varu noteikti uzdot Martai šo jautājumu. Marta, ko tu izmanto, lai radītu savus mākslas darbus? Akciju uzlīmes. Saki, kā tu nonāci pie šīs domas, ka materiāls, ar ko vēlies strādāt, ir lielveikalu akciju uzlīmes? Tas bija pirms kaut kādiem gadiem. Varbūt 6 pats sākums, un tad bija tā, ka tā uzlīma mānija bija tāda neaptverama. Viņas bija pilnīgi visur makos un somās un mašīnās, un tā kā tāds atkritums vienkārši ceļoja apkārt, un
man bieži šo jautājumu uzdod, bet es pat neatceros, kas bija tas pats pirmais impuls. Bet noteikti tas, ka viņas bija pilnīgi visur. Jā. Tas bija pamatījums. Jā, skatos patiesībā tikai divas nepareizas atbildes, tā kā es skatos, ka mums ir ļoti, ļoti erudīti spēlētāji šīs dienas spēlē. Un, Marta, kā tu tiec pie tāda daudzuma uzlīmēm? Jo es saprotu, ir cilvēki, kas šīs uzlīmes krāja, bet nu, mums katram viņas varbūt ir 20, bet tavās gleznās viņas ir patiesi daudz, tur mērām 100 tūkstošu. Jā, taisnība. Patiesībā svarīgi ir abi veidi. Es vienmēr esmu vākus arī ziedojums. Man liekas, ka tam ir tāda tieši sociāla skaista loma atbrīvot cilvēkus no liekām uzlīmēm. Bet tieši tā kā tu saki, ka nu, no tā jau maz ko var uztaisīt, mazas fragmentiņas. Un tad, pēc tam jau nāk visādi tādi menedžmenta jautājumi sakoordinēties ar tiem uzlīmu izplatītājiem, kas ir tā kā tāds vairākas lielas firmas pasaulē. Vai arī ar veikalu mārketingu daļām, vai atsevišķos gadījumos ar draudzīgiem pārdevējiem, ko man nevajadzētu šeit stāstīt. Bet jā, tie ir tie veidi pamatā. Jā, tas, es domāju, ir katrā ziņā paties brīnišķīgi, ka tu esi atradus šos veidus, kā radīt mākslas darbus, un arī tas patiesībā zināmā mērā atbrīvojot cilvēks no šīm nevajadzīgām uzlīmēm. Tas ir lielisks veids, kā dot uzlīmēm otro nākamo dzīvi. Bet nu skatīsimies nedaudz uz vēsturi un 1755. Gada 2. Novembrī dzimusi Marija Antonete. Nosauciet valsti, kuras ercherzogiene bija Marija Antonete. Vācija, Austrija, Šveice vai Francija? Tātad nosauciet valsti, kuras ercherzogiene bija Marija Antonete. Vācija, Austrija, Šveice vai Francija? Tūdaļ arī redzēsim, kā mūsu spēlētājiem ir gājis ar šādu vēstures jautājumu, bet es varu pateikt, ka pareizā atbilde ir B – Austrija, un daudziem droši vien liksies, ka varētu likties, ka pareizā atbilde ir Francija. Jā, es redzu, puse cilvēki ir izvēlējušies Austriju, puse Franciju, bet šis jautājums bija tāds nedaudz varbūt ar apslēptu āķi, jo Marija Antonete bija Francijas karaliene, bet ne ercherzogiene. Pēc 4 gadu pārtraukuma jaunajā Rīgas teātrī atgriežas režisore Inese Mičule. 12. novembrī Lielajā zālē gaidāma pirmizrāde Mičules iestudējumam Vēsā Jaunava. Līdzās jaunā Rīgas teātra aktieriem jau 2. Jaunā Rīgas teātra izrādē piedalīsies arī Ilze Jurkāne, Jānis Skutelis, Baiba Sipeniece Gavare vai Raimonds Pauls. Tātad līdzās ar jaunā Rīgas teātra aktieriem jau 2. Jaunā Rīgas teātra izrādē piedalīsies arī Ilze Jurkāne, Jānis Skutelis, Baiba Sipeniece Gavare vai Raimonds Pauls. Laiks ir beidzies un pareizā atbilde B – komiķis Jānis Skutelis. Un pirmā izrāde, kurā piedalījās komiķis Jānis Skutelis, bija Alvja Hermaņa Linda Vista. Spēlētājiem ar šo jautājumu ir gājis diezgan veiksmīgi, bet nu dosimies pie tāda jautājuma, kas saistīts ar ģeogrāfiju. Laima Jurča ieguvusi maģistra grādu modes mākslā. Nosauciet novadu, no kura nākusi Laima Jurča. Kurzeme, Zemgale, Vidzeme vai Latgale? Tātad nosauciet novadu, no kuras nākusi modes māksliniece Laima Jurča. Tā ir Kurzeme, Zemgale, Vidzeme vai varbūt Latgale?
Laiks ir beidzies, un mums ir tā paties brīnišķā iespēja, ka arī Laima Jurča ir pieslēgusies mums Zoomā, tāpēc es atļaušu Laimai pateikt pareizo atbildi, no kura Latvijas novada viņa ir nākusi. Protams, esmu nākusi no brīnišķīgās Latgales, un arī šobrīd es tur atrodos, arī mums sazinoties. Jauki, un saki, vai tas, Jā. Ka tu nāc no Latgales, nu, tu sajūti to, ka tas ir īpaši, tas ir tev kaut kādā veidā palīdzējis? Tas ir manuprāt, tikai palīdzējis, bet arī beidojas mani tādu, kāda es esmu tieši arī savā radošajā darbā. Es domāju, ka tieši tā krāsu izvēle un varbūt kaut kādas netradicionāli, netradiski Latvijai izvēlētās gan krāsas, gan varbūt formas un kaut kādas drosmes pat nebaidos teikt. Es domāju, tas tieši tiešā veidā ir saistīts ar to Latgales visu pieskini manu dzimto pilsētu Karsavu, kas atrodas arī Krievijas pierobežā un arī tā līdz ar to varbūt kaut kur arī tā slāviska puse man ir arī tuva. Tā. Jā, tu pieminēji tērpu formas un siluetus un saki, jums arī šajā te tērpu kolekcijā kolektīva Blanka tēma ir laikmetu kapitālisma un komunisma domāšana un es gribu jautāt, kāpēc tērpu silueti ir radīti, lai atsauktu atmiņā ainas no padomju dzīves? Kāpēc jūs izvēlēties tieši šo te komunismu un padomju laikmetu? Tas laikmets jau nāca mums izotiski ļoti organiski, jo pirmkārt arī Mērkas pašos darbos tika apspēlētas arī šīs tēmas, kas saisties ar padomju laikiem. Un arī man, es jūtu, ka šī padomiskā tēma vēl nav līdz galam, es neesmu viņu līdz galam izpētījusi, jo arī iepriekš tās kolekcijas esmu to darījusi. Varbūt ar tādu lielāku ironiju un tieši liekot tā ļoti burtiski tos, veidojot savas apdrukas, liekot asociācijas ar tiem printiem tajos, bet savukārt šeit tieši nelēmēs vairāk papētīt tos siluetus. Un manuprāt, tas tieši rada to spēcīgumu tajā kolekcijā, tas, kad ir tomēr tā laikmetu jūtama tā laikmetu miedarbība un arī tas, ka tie padomju laiki varbūt, ka citi no viņiem vēlas beigt un nevēlas atcerēties, tomēr, manuprāt, tas ir kaut kādā veidā arī sentimentāli īpaši mums un tam, kā mēs esam jūtam un domājam šobrīd. Tāpēc negribas to tā ignorēt. Jā, paldies, tā jau arī ir, ka patiesībā vēsturi mēs nevaram ignorēt, jo tā vienkārši ir notikusi un mums ir jādzīvo šodienā, bet jāatcerās tas, kas bija vakar. Tā kā man Zoomā pieslēgušās divas mākslinieces, tad nākamais jautājums par mākslas tēmu. Nosauciet attēlā redzamās gleznas autoru. Tas ir Boris Bērziņš, Vilhelms Purvītis, Jānis Rozentāls vai Marks Rotko. Nosauciet šīs gleznas autoru. Boris Bērziņš, Vilhelms Purvītis, Jānis Rozentāls vai Marks Rotko. Laiks ir beidzies, un es domāju, ka šīs te sievišķīgās formas nevienam neļaus pārprast, un es redzu arī rezultātos, tikai divas nepareizas atbildes, tas patiesi ir Boris Bērziņš. 2021. gada 11. un 12. janvārī Latvijas Nacionālajā teātrī norisināsies Raimonda Paula 85 gadu jubilejas koncerts Ja tevis nebūtu. Nosauciet Raimonda Paula 85 gadu jubilejas koncerta īpašo viešņu, kurai viņš veltīs divus dziesmu ciklus ar Ojāra Vācieša un Vizmas Belševicas dzeju. Laima Vaikule, Elīna Garanča, Dita Lūriņa vai Dināra Rudāne. Nosauciet Raimonda Paula 85 gadu jubilejas koncerta īpašo viešņu, kurai viņš veltīs divus dziesmu ciklus ar Ojāra Vācieša un Vizmas Belševicas dzeju. Laima Vaikule, Elīna Garanča, Dita Lūriņa vai Dināra Rudāne.
Pareizā atbilde B. Tā ir opera dziedātāja Elīna Garanča, un mēs dodamies pie 9. jautājuma. Šodien, kā jau Signe minēja, pie mums studijā arī Edgars Cīrulis un Kristīne Liede. Kādu mūzikas žanru pārstāv Edgars Cīrulis un Kristīne Liede? Roku, hiphopu, džezu vai ritmblūzu? Kādu mūzikas žanru pārstāv Edgars Cīrulis un Kristīne Liede? Roku, hiphopu, džezu vai ritmblūzu? Laiks ir beidzies, un es ceru, ka Edgars un Liene, Kristīne man neļaus samelot, ka pareizā atbilde ir C, ka tas ir džess. Ja es redzu apstiprinošu galvas mājienu, šis jautājums ir sagādājis nedaudz problēmas. Puse no dalībniekiem domājuši, ka tas ir džess, otra puse, ka tas ir ritmblūs. Un mēs esam nonākuši pie noslēdzošā jautājuma. 3. novembrī dzimšanas dienu atzīmē melanholiskā valša komponists. Nosauciet viņu. Emīls Dārziņš, Emīlis Melngailis, Andrejs Jurjāns vai Jāzeps Vītols. 3. novembrī dzimšanas dienu atzīmē melanholiskā valša komponists. Nosauciet viņu. Emīls Dārziņš, Emīlis Melngailis, Andrejs Jurjāns vai Jāzeps Vītols. Laiks ir beidzies, un pareizā atbilde A, tas ir Jāzeps Vītols. Es saku paldies visiem spēlētājiem, un tūdaļ mēs arī noskaidrosim, kurš tad šajā spēlē ir uzvarējis. Un apskatam pareizo atbildi, tas ir Emīls Dārziņš, un tikai viens cilvēks ir kļūdījies, nes kurš tas ir. Un skatāmies arī tātad kopējos rezultātus, un mēs redzam, ka pirmo vietu šoreiz iegūst Garfields. Ar to arī apsveicu Garfieldu. Es saku vēlreiz paldies visiem spēlētājiem. Saku paldies arī Laimai un Martai, bet es vēl vēlos uzdot vienu jautājumu par to. Es tātad Martas ikdiena ir uzlīmju līmēšana, bet Laima, kad tu palīdzēji Martai aplīmēt aksesuāru, saki, kā tev šķiet tas bija grūti, viegli? Tas bija pirmkārt ārkārtīgi baudām, jo tas bija tāda ļoti veiksmīga atslēgšanās no tiem maniem ierastajiem darbiem, kad es pieķēros tām uzlībām, man likās, ka es varu vienkārši to turpināt bezgalīgi, un es pat tiešām arī vēlos to gandrīzai darīt, jo tā ir tāda meditatīva nodarbe, kas ir tajam laikā arī radoša ar kaut kādiem ierobežošiem faktoriem, bet kas tiešām ļauj to pilnvērtīgi izbaudīt. Es priecājos, ka Marta man ievilka savā uzlīmju pasaulē. Paldies tālāk par šo. Jā. Priecājos, ka bija kāds, kas līmē. Liels paldies jums abām. Es jums novēlu arī veiksmi turpmākajos projektos. Esam dzirdējuši stāstus no Martas un Laimas. Pagrabu spēli šovakar vadīju es, Gustavs Māziņš. Tiksimies atkal pēc divām nedēļām, bet nu vēl mazliet ielūkosimies tajā, kā izskatījās Martas Veinbergas un Laimas Jurčas tērpu kolekcija. Lūdzu video!
Es ceru, ka izbaudījāt spēli. Es ceru, ka arī nevarat vien sagaidīt, ka lielveikalos nonāks Laimas Jurčas un Martas Veinberga stērpi. Un es ceru, ka jūs arī ļoti gribat atkal dzirdēt Edgara Cīruļa un Kristīnas Liedes kopā muzicēšanu. Viņi tagad, protams, nevar izdomāt, kuru pēdējo skaņdarbu spēlēt, jo mums ir atlikušas maz laika. Bet es pirms jūs spēlēt ātri pateikšu paldies visiem redzījumu veidotājiem un tad tikai runās mūzika. Paldies redījumā video režisoram Mikam Juliškanam, skaņu režisoram Modrim Bērziņam, paldies skaņu operatoram Tomam Šapeiko, paldies par video arī Ievai Madarei Tīmanē šeit Signa Lagzdeņa un tiksimies pēc divām nedēļām pagrabā, bet tagad Edgars Cīrulis un Kristīne Liede. Center your kisses to my lips. Center your love to my tomorrow. Yesterday misses your caress. Center your arms to my trust. You are your feet that touch the ground. You are your thoughts that dance around. You are your skin that feels a breeze of wind. You are a voice with a choice to talk and sing. You are mine now. You are my tomorrow. You are my 20 years. I let go of my fears. Ooh, ooh. I am my heart that can't forget. I am my mind that tries not to regret. I am my hands reaching for tomorrow. I am my eyes in love with today. Tomorrow.
pagrabs.